Re, viss ēters ir te! Koronavīrus laikā vismaz par 100 izbraukumiem dienā mazāk ir tiem, kuri ir frontes pirmajās līnijās neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādēm. Dienestā to skaidro, ka cilvēki tiešām tagad palīdzību lūdz tikai kritiskās situācijās un ir samazinājies arī bērnu infekciju un traumu skaits. Skolas slēgtas un daudzi uzturas mājās. Turpina Aija Kīnce. Pirms koronavīrusa laika 1000 izbraukumu visā valstī dienas, tagad ap 900. Neatliekamās medicīnas palīdzības feldšeri novērtē katru prātīgu lēmumu, ka tā vietā, lai sauktu brigādi, pacienti vēršas pie ģimenes ārsta vai konsultējas pa tālruni. Protams, mēs nevaram runāt par krasu samazinājumu, bet šo tendenci mēs redzam pēdējās nedēļās, un tā ir stabila, un tā arī jau pietiekami daudz liecina par to, ka gan šie te higienas un drošības pasākumi devuši savu, gan arī cilvēku šī apzināšanās par neatliekamās palīdzības funkciju. Jā, ir mums bijušas dienas arī, ka šis izsaukuma skaits, izbraukuma skaits ir vēl mazāks, bet nu, vidēji tā apmēram 900 izsaukuma izbraukuma, kas šobrīd ir mūsu ikdienā. Un mēs ļoti ceram šo rādītāju arī turēt, lai tas neaugtu, jo mums jebkurā brīdī jābūt gataviem reaģēt šīm neatliekamām situācijām. Mums katru dienu dispečā centrā tieši tāpat neatkarīgi no Covid ienāk izsaukumi uz zemdībām, uz avārijām, uz kādām lielākām nelaimēm, uz infarktiem, insultiem. Tātad mūsu resursi ir ārkārtīgi svarīgi šīm situācijām visām sataupīt un atstāt, lai mēs tiešām ātri varam reaģēt uz izsaukumiem. Arī ieviestie higiēnas un drošības pasākumi devuši labu efektu. Valstī samazinājusies arī citu vīrusu un infekciju izplatība. Slēgto skolu un tukšo dārziņu dēļ daudz mazāk slimo bērni. Ir mazāka kustība arī sabiedrībā. Līdz ar to ir traumatisms, pēc būtības ir mazāks nekā tas ir ikdienā līdz šai Covid krīzē ir bijis ierasts mums. Līdz ar to viennozīmīgi un trešais aspekts, ko gribētu uzsvērt, mēs tiešām redzam, ka arī cilvēki tomēr vairāk sāk vērtēt un apzinās, kas ir neatliekamās palīdzības funkcija. Un šie zvana izsaukumi tomēr ir mērķiecīgāki jau par situācijām, kas ir akūtas neatliekamas. Šobrīd ar COVID-19 slimi ir divi neatliekamās medicīnas brigāžu darbinieki. Dienestā uzskata, ka tas ir labs rādītājs, zinot, ka mediķi tāpat ikdienā brauc ar sabiedrisko transportu, iepērks veikalos un darbā bieži sastopas ar slimiem pacientiem. Pie tā lielā izsaukuma apjoma skaita, kas ir katru dienu kontaktē ar pacientiem, mūsu mediķi ļoti labi ievēro visus nosacījumus saistībā ar individuālo aizsardzības līdzekļu lietošanu, un tad viņi ir pasargāti, maksimāli pasargāti, lai šādas infekcijas darba vietā, darba laikā tiks izslēgta vai samazināta pēc iespējas. Izdevies novērst arī zvanu sastrēgumu krīzes operatīvās vadības centrā. Tur vidēji dienā saņem 1500-1600 zvanu, bet martā zvanu skaits dubultojās. Taču, kad izdevās ieviest numurus, kur zvanīt par visiem ar COVID-19 saistītiem jautājumiem, situācija normalizējās. Aija Kīnce, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.